Re, viss ēters ir te! Šagad jūlijā salīdzinājumā ar 2021. Gada jūliju vidējais patēriņa cenu līmenis palielinājies par 21,5%. Tā liecina jaunākie centrālās statistikas pārvaldes dati. Inflācijas līmeni galvenokārt ietekmēja cenu kāpums ar mājokli saistītām precēm un pakalpojumiem, pārtikai, kā arī transporta precēm un pakalpojumiem. Piemēram, mājokļa sadaļā vidējais cenu līmenis gada laikā palielinājies vairāk nekā par 50%, bet pārtikas un bezalkoholisko dzērienu grupā cenas gada laikā kāpušas gandrīz par ceturdaļu. SEB bankas ekonomists Dainis Gašpuitis norāda, ka cenu kāpums pārtikai ir saistīts ne tikai ar energoresursu cenām. Pārtikas inflācija. Tad mēs redzam, ka pārtikas inflācija šajā ziņā, mēs esam top valstu vidu. Ja? Respektīvi, tur mēs varētu runāt un jautāt pārtikas tirgotājiem un ražotājiem, kādēļ tas pieaugums varētu būt tik liels, kādēļ tieši Baltijā arī šī apjoma. Nu, mums nav tik lieli šī apjomi, lai, nu, teiksim, kā tādās lielās Eiropas valstīs, kuras apjomiem, nu, viņi mēģina to visu ieinkorporēt, jā, izturēt šo te cenu pieaugumu, un attiecīgi arī nepārlikt tālāk uz gala patērētājiem. Ar transportu saistītām precēm un pakalpojumiem cenas palielinājās gandrīz par 30%. To noteica degvielas cenu pieaugums. Dīzeļdegviela sadārdzinājās par 57%, benzīns par 46%, bet autogāze vairāk nekā par 30%.